Neesmu iebiedēts. Tā vienas no Krievijas opozīcijas spilgtākajiem līderiem Aleksejs Navaļnijs komentēja Borisa Ņemcova slepkavību. Šodien Navaļnijs tika atbrīvots no īslaicīga apcietinājuma, kas liedza viņam apmeklēt līdzgaitnieka bēres. Plašāk Olgas Dragievas reportāžā no Maskavas. Pirms 15 diennaktīm Aleksejs Navaļnijs un viņa līdzgaitnieks Boris Ņemcovs dalīja aģitācijas materiālus metro. Aicināja maskaviešus doties uz protesta akciju ar nosaukumu Pavasaris. Opozīcijas gājienu pret Krievijas dalību karadarbību Austrumukrainā. Navaļniju aizturēja un vēlāk apcietināja. Krievijas opozicionāri uzskata tādēļ, lai politiķis nevarētu piedalīties gājienā. Aleksejs Navaļnijs regulāri apcietina un arī regulāri palaiž ārā no cietuma. Taču šī reize ir īpaša. Tieši cietumā Navaļnijs uzzināja par savu draugu Borisa Ņemcova slepkavību, un tagad visi gaida viņa komentāru. Tāpēc arī daudzi žurnālisti no visas pasaules gaida Aleksejs. Atšķirība no žurnālistiem politiķa atbalstītāja te ir maz. Parasti no apcietināšanas Navaļnijs sagaida vesels pūlis līdzgaitnieku. Šoreiz ar savas preses sekretāras starpniecību politiķis lūdza nevienu neierasties. Noprotams, lai nav publiski jārunā par Ņemcova nāvi. Būtībā ir mana personīgā atbildība. Mūs ar Navaļniju aizturēja kopā. Viņam uzrādīja apsūdzību par lapiņu dalīšanu metro, bet man nē. Turklāt tas, ko mēs darījām, bija absolūti likumīgi. Es atnācu atbalstīt Navaļniju, jo viņš tiešām grib, lai Krievija būtu bez korupcijas. Viņš cīnās par mūsu brīvību, bet valsts par viņu vienkārši ņirgājas. Nu kā tas ir? Iesēdināt cilvēku par to vien, ka viņš lapiņas dalīja. Tas ir absurds. Putins par viņu vienkārši ņirgājas. Viss tās tiesas prāvas ir tikai tādēļ, lai Navaļnijam nebūtu laika cīnīties ar korupciju. Pirms dažām dienām Navaļnijs vēl sežot izolatorā publicēja bloga ierakstu. Tajā viņš Ņemcova slepkavībā vaino Vladimiru Putinu un valsts politisko vadību. Daudzi šo apgalvojumu grib dzirdēt no paša politiķa. Tomēr Navaļnijs izvairās. Vien paziņo, kā bloga ieraksts tiešām atspoguļo viņu uzskatus. Paldies visiem tiem, kas mani atbalsta. Zinu, ka jums ir daudz jautājumu par pēdējiem traģiskajiem notikumiem. Par to jau izteicos un vairāk neko nepievildīšu. Bet gribu teikt, ka mūsu darbība neapstāsies. Mēs neno kā neatkāpsimies. Notikušais terora akts savu mērķi nav sasniedzis. Esmu pārliecināts, ka nevien tas nenobiedēs. Tas nenobiedēja mani un nenobiedēs arī manus līdzgaitniekus. Navaļnijam vēl būs jālemj, vai viņš un viņa politiskais spēks piedalīsies jaunajā protesta akcijā, ko 19. aprīlī izsludināja nogalinātā Borisa Ņemcova partija RPR Parnas. Tāpat Navaļnijam būs jāatgriežās arī tiesā un iespējams cietumā. Pret viņu ir uzsākta vesela virkne kriminālu procesu. Olga Dragiļeva, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Maskavas.